Re, viss ēters ir te! Šajā brīdī pie mums Zaķisalā viesos ir grupa Laika Upe. Viņas jau to daļa plašāk par jauno dziesmu izstājās kolēģis Gusts. Gusts, tev vārds. Jā, paldies. Paldies tik tiešām. Parunāsim caur puķēm nedaudz. Lai gan es saprotu, ka šī saruna caur puķēm nemaz nenotiek, jo stāsts ir visai tieši atklāts un varbūt arī skarbs, bet Laika Upe taisnība ir atplūdusi visā sastāvā šeit līdz Latvijas televīzijai šorīt. Labrīt! Labrīt! Labu rītu! Es nezinu, ja par radošo pacēlumu runājam, man liekas, cilvēkiem daudziem tagad tas siltums nāk, gaisma, 14 stundas dienas garums. Toms Bričs šorīt teica, kas jūs iedvesmo vispār šis pavasars arī vai jums ir citi stimulanti muzikā? Mēs iedvesmojam viens otru. Piezvanam no rīta, pasakam jauku dienu. Nā, labi, joks. Bet, nē, nu, protams, kad tiklīdz ir pavasaris, tā uzreiz ir labākas garastāvokas, labākas domas. Un, protams, ka arī radošuma līmenis paceļās uzreiz. Es saprotu, ka jums grupā moto ir plūst pa straumei un baudīt to visu, kas izdodas, un tad jau panākumu neizpalikšot. Kā tas bija šajos slēgtajos gados, sauksim to tā, un vai tagad jūtat, ka mainīsies šo pavasaru šogad? Nu, nebija jau variantu, bija jāplūst pa straumei. Tā kā tas mums moto noteikti palīdzēja, bet, protams, izskatās, ka šis gads būs daudz labāks nekā iepriekšēji, jo redzam arī, kad šis te ar C burtu arī būs beidzies, cerams, ka rudenī viņš neatgriezīsies un tā, pasākumi jau pildās un diezgan jau kalendārs ir aizrakstīts ciet, teiksim tā. Nu, tas ir labi, prieks dzirdēt to, es noteikti ceru, ka tas arī būs. Kā ir ar to caur puķu būšanu? Īsumā par šo dziesmu pirms dod jums vārdu, jūs instrumentiem ieskanēties, sen tapis stāsts, no kā tas ir? Stāsts īstenībā ir tapis vairāk, ir tāda izpildītāja Bū, jā, viņai tapa šis teksts. Un mēs tā kā varējām paņemt priekš sevis šo dziesmu ar viņas piekrišanu. Un jā, nu, es sapratu, ka tas ir mūsu. Ir tāds stāsts izdzīvots kā viņai. Un tā mēs arī varam viņu izstāstīt pārējiem. Un jā, diezgan, es domāju, daudziem šāds stāsts attiecībās ir bijis. un galvenais, neņemiet šo klipu. Ja, kad skatīsieties YouTube, tad noteikti nu, neuztveriet to burtiski. Ja. Personāži ir izdomāti. Domāt, līdzības ir tikai iedomātas. Ja, nu, īstenībā mēs ar šo te dāmu esam pāris, bet mums nav tieši tādas attiecības. Tas ir attiecību modelis. Jā, tāds attiecību modelis mums nav, bet nu, tas ir par iepriekšējām attiecībām vairāk skatoties. Nu, ko, Laika Upe, cauri puķēm. Ja? Lūdzu. Jā. Elvis, es biju laicīgi, bet tev tas nav raksturīgi. No manis komplimenti, puķu pušķi, bet tev tas liekas garlaicīgi. Ko tu atradi tur tālumā, uz ko tu skaties mūsu sarunas laikā? Tur tālumā, uz ko tu skaties, uz ko tu skaties, kad tu puķi savā zasimu. Nesaprotu, vai esmu vainīgs, jo tevi lasīt ir kā ķīniešu abeci. Ko tu atradi tur tālumā, uz ko tu skaties mūsu sarunas laikā? Tur tālumā, uz ko tu skaties, uz ko tu skaties, kad tu puķi savā zasimu. Varbūt esmu slikti saģērbies, vai mani joki atgādina tavu bijušo, vai es esmu pārāk īs, vai tu vari padalīties, kāpēc tavas acis vienmēr tikai telpā apkārt līst, kad tu puķis.
savā zusimu, nekad nevajag.